Liepājā darbu sākusi digitālās ražošanas laboratorija, kurā pilsētas skola audzēkņiem notiks bezmaksas dizaina un tehnoloģiju mācību stundas. Laboratorija aprīkota ar dažādām ražošanas iekārtām, kuras ārpus mācību laika varēs izmantot arī pārējie iedzīvotāji un uzņēmēji. Laboratorija iekārtota vairākus gadus neizmantotā skolas ēkā, kuras teritoriju plānots izveidot par mūsdienīgu izglītības kvartālu. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Lāzergriezējs, lielformāta CNC frēze, mikroskops un vinilgriezējs – tās ir tikai dažas no iekārtām, kas pieejams Liepājas digitālās ražošanas laboratorijas apmeklētājiem. Atklāšanas dienā interesi tās izmēģināt bija liela. Bērniem ļoti vajag kaut kāds praktisks tāds iemaņas smelties dzīvē. Nevar tikai no teorijas vien eksistēt. Viss ir interesanti. Bet skolā vai te jūs kaut ko līdzīgi nedarat? Nē. Dizaina un tehnoloģijā mēs zāģējam kokus parasti. Un šeit tā kā liekas interesantāk darboties, jā? Jā, daudz interesantāk. Liepājas izglītības pārvaldē stāsta, ka jaunais izglītības saturs pieprasa, lai skolēniem būtu pieejamas modernas tehnoloģijas. Ar darbmācības kabinetos esošajiem ēveļgaldiem vairs nepietiek. Šīs iekārtas un iespējas, kas ir nodrošinātas šeit vienu vietu, būtībā tik tiešām nav nevienā izglītības iestādē. Un nevaram nodrošināt katrā izglītības iestādē, tātad domājam to pieeju, kā neaizliegt bērniem to vispār, parādīt to, kas pasaulē jauns, moderns. Liepājā dibinātais Zinātnes un izglītības inovāciju centrs šomēnes apmācīs pilsētas skolotājus, kā strādāt ar jaunās laboratorijas iekārtām. Pēc tam pedagogi šeit paši vadīs mācības stundas saviem audzēkņiem. Jāpiebilst, ka par Eiropas ekonomiskās zonas un Norvēģijas finanšu instrumentu programmas līdzekļiem Latvijā kopumā izveidot 4 šādi centri. Arī Cēsīs, Ventspilī un Daugavpilī, katrā gan akcentējot citu tēmu. Taču doma viena – ieinteresēt bērnus un jauniešus par Latvijas ekonomikai svarīgām profesijām. Izvēlēties vēlāk karjeru šajās jomās inženierzinātnēs, dabas zinātnēs, matemātikā un šajās jomās, kas mums visiem sabiedrībā ir vajadzīgas, lai mēs dzīvotu labāk. No mācības stundām brīvajā laikā digitālās ražošanas laboratorija būs atvērta arī citiem iedzīvotājiem. Atliek vien atnākt, es teiktu, vispirms aptaustīt, kas šeit ir, un tad atgriezties otrajā reizē jau ar konkrētu vēlmi vai jau ar digitālu dizainu, ko realizēt šeit. Digitālās ražošanas laboratorija ir pirmais solis, ko pašvaldības spērus, lai vairākus gadus neizmantotajā bijušās skolas teritorijā izveidot mūsdienīgu izglītības centru. Šeit plānots gan zinātnes teātris, gan iespēja iepazīt robotus, tāpat jau tiek projektēts bērnu dārs un telpas sākums skolai. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.